Vairāk nekā 800 tūkstoši ir nepieciešami Daugavpils novada pašvaldībai, lai tās administratīvajā teritorijā īstenotu deinstitucionalizācijas plānu. Ja izdosies iegūt finansējumu no RF, tad tas tiks novirzīts infrastruktūras uzlabošanai. Runājiet par vairāku centru un māju izveidi, medicīnas pakalpojumu sniegšanai un dzīvošanai. Pusauģiem, kuri dzīvo Naujenes bērnamā, tiek plānots izveidot jauniešu māju. Šim mērķim tiks veikti remontdarbi Višķu tehnikuma kopmītņu trešajā stāvā. Tie jaunieši, kas jau sasnieguši 15 gadi un vairāk, tomēr viņus jāievada tai patstāvīgajā dzīvē un jādot iespēju viņiem dzīvot ģimeniskā vidē, bet mācoties visas tās pamatprasmes, lai varētu būt neatkarīgam beidzot kādu arotskolu vai vidusskolu. Jaunāka vecumā bērniem ir izdomāts projekts ar nosaukumu 3x8, kas paredz bērnu ievietošanu 3 grupās pa 8 cilvēkiem. Bērnu dzīvošanai grupās tiks sagatavota Naujenes bērnu nama administratīvā ēka. Tur tiek plānots izveidot sociālo pakalpojumu centru bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, kuri dzīvo ģimenēs. Tie bērni ar ļoti dažādām diagnozēm, pēc dažādām saslimšanām, kurām ir noteikta invaliditāte un kurām pat ir īpašais pabalsts, ko saņem vecāki, bet praktiski viņi izpaliek no tiem pakalpojumiem, kas šiem bērniem ir nepieciešami. Visbiežāk tiek prasīti psihologi, psihoterapeiti, ergoterapeiti, logopēdi, bet arī ir tādi pakalpojumi iestrādāti, kas skar reiterterapiju, kas skar ārstniecisko fizkultūru, masāžu, baseinu un tā tālāk. Cilvēkiem ar garīgiem traucējumiem uz Višķu sociālās aprūpes centra bāzes jau ir izveidots dienas centrs. Tas tiks atklāts uzreiz pēc tam, kad tiks pieņemts lēmums par speciālistu darba apmaksas metodiku. Kas attiecas uz personām, kas dzīvo sociālās aprūpes centros, viņiem nīcgalē tiek labiekārtoti grupu dzīvokļi. Lai nepamestu bez pakalpojumiem Daugavas labākrasta iedzīvotājus, Daugavpils novada pašvaldība plāno bijušās Skrudalienas skolas sēkā izveidot dienas centru. Aktivitāti.